Re, viss ēters ir te! Labrīt, ir 6:57 minūtes un līdzīgi kā vakar arī šodien Latvija sadalīta divās daļās. Kurzemē debesis šorīt ir pārsvarā skaidras. Valsts austrumos ir apmācies vietām Latgalē arī pavisam nedaudz smidzina. Gaisa temperatūra šobrīd gan visā valstī ir diezgan līdzīga 7 līdz 10 grādu robežās, bet pēc saulēkta situācija mainīsies, jo, protams, tur, kur spīdēs saule, laiks kļūs strauji krietni vien siltāks. Un tātad dienas gaitā Kurzemē pārsvarā saulains laiks Latgalē vēl iespējams neliels smidzinošs lietus, bet visu dienu Latvijas austrumos debesis saglabāsies apmākušās. Pēc pusdienā ir cerības, ka valsts vidienē gan dažviet Zemgalē, Rīgas apkārtnē un Vidzemes rietumos mākoņi sāks pašķirties un uzspīdēs saula, bet Kurzemē visa diena ar saulainu un sausu laiku, tur temperatūra 16, 17, vietām pat 18 grādi, valsts centrālajā daļā ap 11, 14 grādiem. Ainažu un Salacgrīvas pusē ir cerības, ka saula parādīsies mazliet ātrāk. Līdz ar to tur arī siltāks līdz 15-16 gradiem. Bet valsts austrumos, Vidzemes dienvidu austrumu daļā Latgalē un Sēlijā temperatūra nebūs augstāka par 8-9 gradiem. Nu, atbilstoši klimatiskajai normai tas būtu oktobra sākumā normāli, ne septembra vidū. Saglabāsies lēns līdz mērens ziemeļ-ziemeļ austrumu vējš. Rīgā arī daudz mākoņu, nokrišņi gan vairs nav gaidāmi un gaisa temperatūra šobrīd galvaspilsētā ir ap plus 10 gradiem. Dienas gaitā tā paaugstināsies līdz 14 gradiem un, kā jau teicu, arī galvaspilsētas apkārtnē pēc pusdienā ir cerības, ka debesis palēnām sāks skaidroties un parādīsies arī saule, bet rīta cēliens gan pelēcīgs un diezgan tumšs. Īs par dažām turpmākajām dienām nākamajā naktī nokrišņu Latvijā nebūs un vēsāks laiks gaidāms Vidzemes rietumu daļā, kur temperatūra vietām noslīdēs līdz 3-4 gradiem, būs tuvu salnai, bet diezin vai salna tomēr ieradīsies pārējā valstī 5 līdz 9 grādi. Un tālākas prognozes rāda, ka šonadēļ salnu tā arī nebūs. Savukārt, otrdienas pēcpusdienā 13-18 grādi un rītdiena jau būs pārsvarā saulaina, vienīgi Kurzemē vietām var pavisam nedaudz līt. Savukārt, trešdien daudz vietu īslaicīgs lietus vietām arī ar pērkona negaisu, līdz ar to lietusgāzes lokāli var būt arī stiprākas. Gaisa temperatūra naktī no 8 līdz 13 grādiem, bet dienā 14-18 vietām Zemgalē līdz 20 grādiem. Nu, ieskatīsimies arī īsi laikapstākļos Eiropā. Mūsu reģionā ciklons, kas tātad brīvdienās nesa vairāk mākoņu un lietu, un arī šodien Latvijas austrumu daļā apmākušās debesis aizvirzās uz dienvidu austrumiem, uz Melnās jūras reģionu, bet Eiropas centrālajā un dienvidu rietumu daļā ieplūst siltākas, tveicīgākas gaisa masas no Āfrikas un, piemēram, Francijas rietumos brīdinājums par karstumu, tur temperatūra šodien sasniegs 38 grādus. Lielākajās pilsētās Atēnās un Romā 28-29 grādi. Madridē, lai arī lietusgāzes ar pērkonu negaist, tomēr temperatūra šodien paaugstināsies līdz pat 33 grādiem. Parīzē, Briselē un Londonā 24-26 grādi, vasarīgs laiks. Eiropas vidienē, Berlīnē un Prāgā ap 20 grādiem. Helsinkos un Tallinā nelīs, temperatūra ap 15 grādiem. Viļņā un Kijevā līdzīgi 13 līdz 15 grādi, taču tur gaidāms lietus. Tāda lūk laikapstāk.